Mēs atrodamies Austrumu slimnīcas invazīvās pneimoloģijas dienesta telpās, kas vienlaicīgi ir arī traheostomētu pacientu aprūpes kabinets. Mēs apkalpojam pacientus, kuriem ir traheostomas, ja pareizāk sakot, izveidota mākslīga atvere kakla priekšējā sienā. Mēs esam vienīgā iestāde Latvijā, kas veic valsts apmaksātu šo pakalpojumu nodrošināšanu. Pacients pierakstoties un ierodoties pie mums uz konsultāciju, saņem bezmaksas šo kanili, kas viņam tiek profesionāla personāla, asistēta ievadīta viņa elpceļos. Lai adaptētu pacientu un apmācītu piederīgos, māsiņas veic ļoti detalizētu un ļoti rūpīgi šo pacientu apmācību un zināmā mērā arī tādu psiholoģisku sagatavošanu jaunai realitātei. Kabinets ir aprīkots atbilstoši pasaules līmeņa standartiem, un galvenais tas, ka mēs arī piedāvājam šo komplekso pieeju, nevis tikai noņemt, ielikt, bet vajadzības gadījumā risinam visas pārējās ar elpceļiem saistītās problēmas, kas šim pacientam var arī būt tīri dēļ tā, ka viņam ievietot šis svešķermenis kaklā. Un nākamais plāns ir izveidot šādus reģionālos atbalsta centrus, kas varētu būt reģionālajās slimnīcās. Tas spektrs, kas attiecās uz šiem pacientiem ar šīm problēmām, pie mums ir pilnā apjomā pieejams.